Re, viss ēters ir te! Piegāžu pārāvuma dēļ kavētā medikamentu piegāda Latvijai rada bīstamu situāciju arī visneaizsargātākajai pacientu grupai – vēža slimniekiem. Latvijas onkoloģijas centra ārsti ceļ trauksmi, ka var apstāties ļoti svarīgas vielas kalcija folināta piegāde. Bez tā nav iespējams veikt ķimijterapiju kuņģa, zarnu un cita vēža pacientiem pirms un pēc operācijas. Un būtiskākais ir tas, ka ar citu vielu kalciju folināts nav aizstājums. Tematu turpināja Kīnce. Latvijas onkoloģijas centra dienas stacionārā ir kluss. Pacienti saņem sev nozīmēto ķīmijterapijas devu, zāļu sistēmu, kuru ievada vēnā. Kuņģa un zarnu vēžu pacientiem viena no šīs terapijas sastāvdaļām ir kalcija folināts, un šīs zāles atlikušas vien dažām nedēļām. Ārsti ceļ trauksmi, slimnīcas aptiek ir izmisumā. Atbilstoši likumdošanai mēs visam turam 3 mēnešu krājumus, bet šajā konkrētajā gadījumā bija pārtrūkusi piegāžu ķēde, vai tas ir saistīts ar ģeopolitisko situāciju. Vai ko citu mums uz doto brīdi nav pieejama informācija, jo šobrīd ir pazudis konkrēts medikaments, kurš ir viens no pirmajiem, ko mēs izmantojam onkoloģisko pacientu ārstēšanā. Onkoķirurgu uzsver, šis konkrētais medikaments tiek lietots gan pirms, gan pēc operācijas, un to nedrīkst pārtraukt. Vēža pacientiem ir ļoti svarīga ārstēšanas nepārtrauktība, ja, un savlaicīga ārstēšana ar adekvātiem medikamentiem. Un, ja mēs runājam par konkrētu medikamentu, tas svarīgs ļoti daudzās saslimšanās, kas skar vēža patoloģiju vēderā. Šogad slimnīcā šādu terapiju saņēma 500 pacienti. Tas ir daudz. Ķīmijterapijā bieži vien zāļu kombinācijā vienu sastāvdaļu ar citu aizvietot nemaz nav iespējams, jo visas schēmas ir pārbaudītas un pierādītas. Kalcija folināts nav aizvietojamo zāļu sarakstā. Tie pacienti jau ir tā pacienta grupa, kas nevar gaidīt. Un arī medikaments nav tāds, ko mēs vienkārši varam ar kaut ko aizvietot, kā dažkārt ir, ja nav viens aptiekā, tad drīkst aizvietot ar kādu citu medikamentu, ja, bet ir atsevišķi medikamenti un ir sevišķi, tas ir ķīmijterapijā, ja, tās ir konkrēti medikamenti, kas ir kombinācijas, kas ir pierādītas, un tāda īsta aizstājēja jau nav. Zāļu valsts aģentūrā uzsver, ka šādos gadījumos vienīgā iespēja ir ievest Latvijā citā valstī reģistrētu medikamentu, un tieši tā būs arī šoreiz. Par kalciju folinātu mēs esam tiešām saņēmuši zāļu reģistrācijas apliecības īpašnieks ir mums sniedzis paziņojumu par to, ka ir plānota zāļu piegāžu pārtraukums plānots šobrīd novembrī. Tomēr, nu, pat jau ir tā, ka mēs varam teikt, ka aģentūra ir izsniegusi izplatīšanas atļauju kā nereģistrētām zālēm. Tas nozīmē, ka ir iespējams pasūtīt un iegādāties tās zāles un līdz ar to arī pacientiem nodrošināt nepieciešamo terapiju. Zāļu piegādēji vajadzētu notikt novembra beigās, taču ar šādu situāciju būs jārēķinās arī nākotnē, jo līdz šim lielie Eiropas zāļu ražotāji pārāk paļāvās uz piegādēm no trešajām valstīm. Bet pēdējo gadu laikā vispirms Covid pandēmija un tagad karš Ukrainā piegādes ķēdes sarauj. Mainās arī pieprasījums un nereti ražotājs nespēja saražot medikamentu atbilstošā daudzumā. Atgādināšu, ka pavisam nesen līdzīga situācija bija arī ar bērniem domātām antibiotikām. Aija Kīns, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.